Nesen stāstījām par pasaules čempionu Artūru Kloti panākumiem parabobslejā. Diemžēl medaļā ir arī otra puse. Valsts nolēmusi nepiešķirt ilgi gaidīto prēmiju. Šī gada sākumā Artūrs Klots ieguva pasaules čempiona titulu parabobslejā. Līdzās citām uzvarām šis ir viņa nozīmīgākais sasniegums. Turklāt augstākas latiņas šajā sporta veidā pagaidām nav. Nu, tā jā, nu, kā sākumā jau ir it kā forši, tā tev viss zvana, viss saka, ka tu malec, viss kaut ko. Bet tad, kad kaut kāds atbalsts vai kaut kas tāds, tad nu, piedodiet mums te nesanāk. Mhm. Tā nav forši sajūta. Neskatoties uz sasniegumiem un sporta veidu straujo attīstību, valsts šogad nolēmusi Artūram prēmiju par iegūto vietu nepiešķirt. Artūra treneri norāda, ka parabobslejs valstī netiek pienācīgi novērtēts. Nu, mums latviešiem bobslejs jau ir tā kā nacionālais sporta veids, un, protams, tas nav tas lētākais prieks, bet tas ir visvīrišķīgākais un invalīdu sportā tieši visnepieciešamākais, kur tie vīrieši, kuri tieši traumas smaguma dēļ nevar piedalīties tādos kustīgos sporta veidos, kā ratiņu basketbols vai volejbols vai nu, citi invalīdi sporta veidi, tad bobslejs ir tas, kas viņam atdod dzīves prieku un ļauj dzīvot harmoniski un pilnvērtīgi. Ar Artūra panākumiem lepojas nevien viņš pats un viņa treneri, bet arī dzimtā pilsēta Valka. Un vai tad par čempionu panākumiem nebūtu jālepojas visai valstī? Mums tiešām liekas absolūti netaisnīgi tas, ka nu, tā cilvēks, kuram nav dzīvē veicies tādā ziņā veselības ziņā, cilvēks, kurš ir iegūs pirmo vietu pasaules čempionātā, faktiski pirmo reizi, pirmo vietu Eiropas čempionātā, divos pasaules kausa posmos bijis pirmais, nu, ka viņa valsts faktiski viņam nepasaka nekādā veidā paldies. Kā noskaidrojam, līdz šim valsts ir sniegusi 10% no parabobslejiem nepieciešamā finansējuma un naudas nepietiekot pat, lai pateiktu paldies pasaules čempionam. Tomēr galvenais arguments ir pavisam absurds. Šis sporta veids vēl nav iekļauts paralimpiskajās spēlēs. Un tas bija viens no galvenajiem argumentiem diskusijas par viņu iekļaušanu paralimpiskajās spēlēs. Vēl nav beigušās, provizoris viņš varētu būt 2022. Gadu, bet vēl iekļauts nav. Otrs arguments, protams, ir finanšu līdzekļu trūkums un ir nepietiekamība. Jo, lai apbalvotu pilnīgi visus sportistus, kas mums ir izcili un labi un izcīnījuši sasniegumus šajā gadā, bija vajadzīgs finansējums vairāk nekā 1,66 miljonu eiro. Diemžēl finansējums, ko valdība šā brīdī var atļauties sportistiem, arī nav mazs, ir nepilns pusmiljonu. Artūra treneri norāda, ka arguments, ka parabobslejs pagaidām nav starp paralimpisko spēļu disciplīnām, esot absurds. Kā tad viņi var iekļaut, ja mēs nesportosim un nepierādīsim pasaulē, ka tas ir nopietni tie cilvēki, kas lēmi par nu, finansu piešķiršanu paralimpiskajam sportam un invalīdu sportam vai vispār sportam, es uzskatu, ka viņi nav kompetenti. Ministram ir jāpārbauda, jāvērš uzmanību šādi jautājumu izskatīšanu, kas tomēr ļoti stipri ietekmē cilvēku likteņus un attieksmi pret valsti. Es domāju, ka šis ir tas gadījums, ka tā ir vienkārši ne tikai netaisnība, bet arī, nu, teiksim, es domāju, nu, tad kļūdaina sistēma, nepareiza sistēma, kas būtu jāmaina. Tagad skolnieki pašiem iniciatīvi, ka viņi vāc līdzekļus Ziemassvētku laikā, lai viņš tiktu pie trenažiera speciāli, jo viņam to var speciāli trenažieru. Bet, nu, tā sajūta ir tāda, jā, kad ir noticis kaut kas tāds, kad nevajadzētu notikt. Mēs izlīdzamies ar dažādiem brīnumainiem, tur saviem iekrājumiem, vai novirzam savu ģimenes budžetu, vai gadās sponsors, vai nu, dažādi veiksmīgi gadījumi palīdz izdzīvot, bet būtu priecīgi, ja valsts atbalstītu 100% apmērā. Valkas novada doma un bobsleja federācija ir nosūtījusi oficiālu vēstuli gan ministru prezidentam, gan izglītības un zinātnes ministram ar lūgumu pārskatīt lēmumu par prēmiju piešķiršanu. Taču pagaidām ir rasts viens simbolisks kompromiss. Lai daļai kompensētu šo līdzekļu nepiešķiršanu paralimpiskajai komitejai, valdība rada iespēju piešķirt papildus finansējumu tieši paralimpiskās komitejas attīstībai 25 000 eiro, un no šīs summas aptuveni 6 000 eiro paredzēti tieši para bobslejas arī dalībā janvāra un februāra pasaules kausa posmos. Lai gan skaidrs, ka naudas visam nekad nepietiks, tomēr līdzās pasaules čempiona Artūra Klota vārdam parasti izskan arī mūsu valsts Latvijas vārds, un tas taču būtu tikai loģiski, ja gods pārstāvēt vienam otru, tiktu izrādīts appusēji.